Sveiks, absolventi! Tā diena ir klāt. Tikko nokārtoti noslēgumā pārbaudījumi, arī diploms būs rokā un visas durvis tagad atvērtas vaļā. Svarīgi, lai tu izvēlētos pareizo ceļu. Es aicinu tevi noticēt sev, saviem spēkiem. Tev viss izdosies. Dari to tagad. Tev ir iespējas gan turpināt studijas, gan veidot savu biznesu, taču svarīgi, lai tu gribētu darīt un darītu. Un tad viss būs kārtībā.